23. decembris. Diena pirms svētkiem. Un šodien es izdomāju nokrāsot savas istabas sienas, tāpat kā arī izdekorēt māju ar lampiņām, lai radītu tādu labāku svētku sajūtu. Tad mēs skatīsimies, kas sanāks. Taču man vislielāko interesi pievērsa šī glezna, jo šajā gleznā ir parādīts tik maz, bet reizē arī pastāstīts tik daudz, jo, ja mēs paskatāmies šeit, šeit ir siena ar šādām te līnijām, bet šeit ir tikai šāda līnija. Tas nozīmē, ka mūsu dzīve var iet taisni, bet mēs savu dzīvi varam iet apkārt. Tas ir viens no veidiem stāstiem. Otrs varētu būt, šeit ir viena cilvēka daļa, kas sevi iet un rāmjos. Un šeit ir cilvēki, kuri atļaujās pareizi būt arī citādāki. Vai arī trešais variants, šeit ir nepabeigts komunālā kvartāla, jo redzēt šeit mēs piezīmējam to, divi kā burt un viss ir ideāli. Tāpēc laikam būs jāpapildina. So hot that I melted, I fell right through the cracks. And now I'm trying to get back. Before the cool done run out, I'll be giving it my bestest. And nothing's gonna stop me but divine intervention. I reckon it's again my turn to win some or learn some. I won't hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm yours. Don't worry. Be happy. Don't worry, be happy. Ain't got no place to lay your head. Somebody came and took your bed. Don't worry. Be happy. Landlord say your rent is late. He may have to litigate. Don't worry. Be happy. Look at me, I'm happy. Well, open up your mind and see like me. Open up your plans and damn, you're free. Look into be your heart happy. And you'll find love, love, love. Be happy. Listen to the music of the moment, maybe sing with me. Melody, it's your God-forsaken right to be loved, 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 loved.
como o meu te lembra.